Tas pats Dāgs ir uz bīta, kam ir depresija, mentālā veselība pa dirsu, bet vēlprojām dara sūdus, pīpē, cīgas, tērē, naudu, itkā, nebūtu, parādos, man par sevi ir kauns, jā. 17 gadi martā jau man ir pilngadība, daubības pa dzīve neuztrauc, viņa paša veselība, nospēlties par visu, nav nekādas vispār atbildības, alkohols un cigaretes, tā ir mana atkarība. Tehnikumā jauni draugi, jauni cilvēki, trīs purni manā kursā iznākums ir izklaida, darīt sūdus kompanijā, jā, tas ir naizlīsta brīdī, kad tev skolotājs saka pīst taisnjā. Nesekmīgas atzīmes neapmeklējas skola, kursa biedri ir šokā redz brīvs skolas soli. Svarīgākas lietas dzīva uz pīpē, tad šomien grāmu, jā. Ar draugiem es strīdos, it kā vienmēr man būtu taisnība. Uzvedos kā dauns, it kā šī būtu mana valstība. Īsu draugu vairāk nav, visi aizgājuši prom. Visi sapratuši kāds, īstenībā Dāgs ir lovas. Diana bija vairs nav, samanda bija vairs nav. Visi aizgājuši prom, jo redz kāds Daaguchis ir daudz. Naudas bija vairāk nav, draugi bija vairāk nav. Visu slēdu, tu esi grīznēmā par sevi liels kauns. Daudz saka, ka visu vēl var labot, bet kā varu labot, ja esmu nolicis skarotu. Mama teica, saka, dēls, visu vēl var mainīt, kā bet to, ko var mainīt, ja pie visie sūdiem es esmu vainīgs. Pareizi dzirdēji, breķi, vienmēr esmu vainīgs, savos 17 gados nekad neesmu bijis slaimīgs. Ja, pareizi dzirdēji, nekad neesmu bijis slaimīgs, viņi saka, esmu lohs, varbūt tiešām tā ir taisnība. Tikai dirst, man zaibalt, derēt savu laiku, turpināju spļaut to sūdu, lai uz galda ir baigi. Nevari tu nekad atzībrēt savu vainu, nevajag vēl vienu piedot, droši paturi, bļem, manu māju. Tu jau zini, breķi, vienmēr ir un būs taisnība. Neiemīlēties sādi cilvēkā, tām ar mācība. 1, 3, 2, 3, tas ir pārāk daudz, piedot lūdzu man, bet vairāk neesi tu mans draugs.